Rīgas Tehniskās universitātes Latvijas jūras akadēmijā liela rosība. Topošie jūrnieki apgūst kuģa vadīšanas prasmes ar simulātoru palīdzību. Pašlaik mēs ejam ar 110 metrīgu tankuģi iekšā Ventspils ostā, diezgan vidēji sliktos apstākļos, līdz ar to ir diezgan viļņains un diezgan grūti nokontrolēt kuģi. Mēs ejam ar manuālo stūrēšanu. Mūsu plāns ir ieiet līdz otrajai apgriešanās vietai, kas ir diezgan dziļi Ventspilī jau, un apgriezties ārā un tad nākt ārā. Topošie jūrnieki, vecāko kursu studenti, jau uzkrājuši pieredzi braucienos ar kuģiem dažādās pasaules vietās. Pirmo reizi nostājoties pie stūres īstam kuģim noteikti ir stress. Šāda veida simulātori palīdz visam jau iepriekš sagatavoties. Es šo simulātoru ar īsto dzīvi noteikti salīdzinātu kā realistisku. Jo praktiski kuģis manevrē tieši tāpat kā dzīvē. Šeit var ne tikai pasaules ostas labi sagatavoties, bet arī visādas sarežģītākās kuģošanas tātad vietas, kā piemēram Anglijas kanāls, Singapūra, jo šeit ir iespēja simulēt visādi dažādi veidi satiksmes situācijas, dažādi veidi laikapstākļus, kas ļoti palīdz sagatavoties kā topošajiem kuģu vadītājiem. Vienlaikus ar šādu simulātoru palīdzību ir iespējams apgūt dažāda tipa kuģu vadīšanas prasmes un specifiku, sākot ar tankeriem un prāmjiem un beidzot pat ar militāriem kuģiem. Uz simulātoru var izvēlēties uzreiz vairākus kuģu tipus, kas sniedz iespēju mums kā kuģu vadītājiem sagatavoties jau tam, ka mēs varam nomainīt kuģi un mēs daudz mums sapratīsim, kā viņš strādā, kas tur notiek, jo ja mēs mācītos tikai uz vienu noteiktu kuģa, tā problēma būtu tāda, ka mēs nonāktu nestandarta situācijā, piemēram, uz cita kuģa, mēs nezinātu, kā no viņas izceparoties. Kopš septembra Latvijas jūras akadēmija pārcēlusies uz jaunām telpām Ķīpsalā, Rīgas Tehniskajā universitātē. Ja kādreiz studenti mācījās no grāmatām un plakātiem, tad tagad to visu ir iespējams izmēģināt ar dažādu veidu simulatoriem, kas pietuvināti maksimāli tuvu reālajai dzīvei. Kuģa vadības telpas simulators ir tikai viens no šādiem. Kuģu mehāniķiem ir savs simulators, to sauc par kuģu mašīnu telpas simulātoru, kur mehāniķi apgūst darbu ar dažādiem mehānismiem, sistēmām un iekārtām. Tā skaitā, protams, arī ar kuģu galveno dzinēju, kas ir kuģu sirds faktiski. Un ir vēl kuģu elektromehāniķi mums arī, kas arī apgūst savu profesiju pie mums. Un arī tie izmanto kuģu mašīnu telpas simulatorus, viņiem ir arī savas laboratorijas iekārtas, kur viņi apgūst dažādas elektronikas principus. Jūrnieka darbs noteikti ir ne tikai profesija, bet arī dzīvesveids. Augstskolā stāsta, pēc studiju pabeigšanas tie, kuri vēlas, darbu var atrast 100%, jo pieprasījums pasaulē pēc jūrniekiem ir, un tas tikai pieaugot. Uldis Birziņš, Kārls Kempels, Latvijas televīzija.